Ko par to saka pāvests? Kas ir pāvests? Ko dara pāvests? Uz ko aicina pāvests? Pāvests Latvijā? Kāpēc ieklausīties pāvestā? Vai pāvests mūs dzird? Kas rūp pāvestam? Ko pāvests saka jauniešiem? Ko pāvests domā par Latviju? Gaidot pāvesta vizīti Latvijā, atbildes uz šiem un daudziem citiem jautājumiem meklēsim raidījumā Pētera pēdās. Katru piekdienu 13:00 ar atkārtojumu sestdienā 10:10 un otrdienā 22:00. Slavēts Jēzus Kristus, dārgie Radio Marija, Latvija klausītāji. Mūžīgi mūžam. Jā, lūk, ir viens dienā, ir 22. jūnijas, pavisam jau vai slēgšana mums ir svētki, Latvijā nacionālie svētki, un mēs šeit, es Gunta Ziemele, un... Mani sauc Marija Lisovska. Esam te, lai būtu kopā ar jums kādā ļoti skaistā raidījumā, skaistā kāpēc, tāpēc, ka gaidam Latvijā ierodamies viesi. Jā, mēs gaidām pāvesta ierašanos 24. septembrī, kas jau, kā jau zinām, ir pasludināta par oficiālu brīvdienu visā Latvijā. Tieši tā, un par to pateicība Dievam, un es ticu arī gribu pateikties visiem Facebook lūdz par mums grupas dalībniekiem, kuri lūdzās šajā nodomā, jo bijām arī ielikuši, lai ik viens lūdzās par mūsu arhibīskapa Zbiņeva Stankaviča tikšanos ar premjerministru Mārku Činski. Tieši šajā jautājumā, lūk, nu, tas ir, šī lūkšana ir vainagojusies tiešām ar skaistu rezultātu, un mums būs brīvdiena 24. septembris, un ir tieši 3 mēneši līdz Latvijas sabiedrība ar savu klātbūtni pagodinās un ticam arī iedvesmos pāvests Francisks. Tāpēc raidījums Pētera pēda pēdās vasaras mēnešos piekdienās pulksten 13. Jā, pulkstens 1. dienā. Šis ir jau 3. ja nemaldos raidījums šajā raidījumu blokā, un šajā reizē mēs runāsim par tātad organizatoriskiem jautājumiem, kas saistīti ar pavasti ierašanos Latvijā. Jā, un pateicībā gandrīz katru trešo mēneša piekdienu līdz pat septembrim mēs runāsim par organizatoriskiem jautājumiem, izņemot, ja gadīsies kādreiz kaut kas samainīties, kā jau tas dzīvē gadās, bet šīs piekdienas, šī raidījuma tēma, tātad mums ir Marija kāda? Tēma ir organizatoriskie jautājumi, nē? Tieši tā, organizatoriskie jautājumi, un apakš tēma ir brīvprātīgo darbs. Pareizi, jā, brīvprātīgo darbs. Tieši tā, jā. Tātad, kā veicas ar brīvprātīgo piesaisti šim pasākumam gan Latvijā, gan Lietuvā? Kā savulaika pāvesta vizītē ir gatavojušies Bolīvijas un Peru brīvprātīgie, tas nu gan būtu interesanti nezināt. Jā. Vai ne, man liekas, tas kaut kas ļoti eksotisks. Mēs jau Eiropā tā vienkārši varam to izdarīt, bet nu tur var būt. Jā, varbūt ir kaut kas īpašs, jā, kā viņi gatavojas. Kā Latvijas baznīcām būtu jātiecas pret brīvprātīgo darbu, un vai būtu jāņem vērā brīvprātīgo likums? Tu zini, ja, ka pagājuši, kad tika pieņems brīvprātīgo likums. Jā. Jā, 2000. Mēs arī pastāstīsim aiz, par pagājuši, to. Kad, jā, tieši tā, mēs pastāstīsim par brīvprātīgo likumu, kas tika pieņemts 2016. gadā. Kā arī, ko par brīvprātīgo darbu pāvesta vizītes laikā domā uz ielas sastaptie cilvēki par to šajā raidījumā? Tieši tā. Un tālāk... Mēs arī ar Evu pateicoties šim raidījumam devāmies ielās un uzzinājām no cilvēkiem, ko tieši viņi domā. Bet. Jā, lūk, un pavisam drīz mēs, jā, mēs uzzināsim par to, kas, ko domā cilvēku uz ielā, bet vispirms man šķiet... Man šķiet, ka ir diezgan svarīgi uzzināt, ko, kas notiek ar brīvprātīgo darbu šeit Latvijā šajā brīdī, kas ir aktuāls un kas ir svarīgs.
Un tāpēc mēs vēlamies palaist interviju, ko ir sagatavojis Eva, kuras bāzes mēs šajā brīdī nedzirdam, jo viņa ir kopā ar saviem radio kolēģiem Alsungā. Un, un pieņem svarīgus, domā, risina svarīgus strateģiskus jautājumus, kas ir radio. Tieši tā. Bet mēs vēlamies palaist šo interviju, ko Eva ir sagatavojis ar sagatavošanas darba, pāvesta vizītes sagatavošanas darba grupas, brīvprātīgo darba atbildīgo Rīgā, Elviju Krēvicu. Jā, klausamies. Eksperta viedoklis. Šajā brīdī pie mums viesojas Elvijs Krēvits, kurš ir atbildīgs par brīvprātīgo piesaisti šeit Rīgā pāvesta vizītes laikā. Elvi, pieteikšanās jau ir sākusies pareizi? Jā. Un saki lūdzu, kur ir iespējams pieteikties, kur ir iespējams dzirdēt kādu informāciju par visu šo? Pieteikšanās ir sākusies un informāciju par brīvprātīgo darbu un pieteikšanos var saņemt savās draudzēs, Rīgas pilsētas draudzēs, pravesti informē un aicina brīvprātīgos jauniešus pieaugušos ģimenes iesaistīties, tāpat arī visu institūtu, kopienu, jauniešu grupu un organizāciju atbildīgie ir informēti un aicināti, tā teikt, uzrunāt savus dalībniekus, biedrus, lai arī viņi iesaistītos šajā brīvprātīgajā darbā. Un saka lūdzu, vai ir iespējams iesaistīties šajā pasākumā tikai cilvēkiem, kas ir no draudzēm, baznīcām, kopienām, vai arī citiem cilvēkiem no malas? Vai, piemēram, medijos varēs dzirdēt par to, un vai cilvēkiem būs iespējams pieteikties? Diemžēl šāda pieteikšanās caur lielu cilvēku masu netiek organizēta, un pieteikties būs iespēja tikai, tā teikt, šajās draudzēs. Ik viens interesants, protams, arī no attālākām draudzēm, ja vēlas būt brīvprātīgais šeit Rīgā, ir aicināts, protams, arī pieteikties, bet tad jau rakstot individuāli, sazinoties, jā, ir iespēja. Bet kāpēc ir tā, ka tiek ierobežots, ka tikai draudzēs un kopienās šie cilvēki var pieteikties? Kāpēc par to netiek stāstīts citos medijos un tādā veidā aicināti cilvēki pieteikties? Ir noteikts skaits brīvprātīgo, kas ir jānodrošina šeit Rīgā, kas ir 160, un tā teikt, ņemot vērā brīvprātīgo organizatora jeb Vatikānas pārstāvju ieteikumu izvēlēties tikai tā sauktos zināmos cilvēkus, tos, kuriem ir kāds, kurš var galvot par viņiem, šajā gadījumā, tieksim, draudzes prāvests vai kopienas vadītājs, tad ir lūgums izvēlēties šādus cilvēkus, lai samazinātu iespēju par kādām nekārtībām vai neorganizētību tieši attiecībā no brīvprātīgo puses. Un saka lūdzu, ja es gribētu pieteikties būt par brīvprātīgo, ar ko man ir jārēķinās, kas būs tie uzdevumi, kas brīvprātīgajiem būs jādara? Brīvprātīgie tiks sadalīti pa punktiem, kur pāvests, tā teikt, šķērsos vai kuros atradīsies. Tas ir brīvības piemineklis, prezidenta pils, vispirms jau prezidenta pils, tad brīvības piemineklis, tad ir visa garā trase no brīvības pieminekļa caur Vecrīgu līdz Doma baznīcai. Doma baznīca arī, protams, brīvprātīgie iesaistās, lai ierādītu vietas un tā teikt rūpētos par šo kārtību, un protams, arī vēl brīvprātīgi ir katedrālē un ne tikai. 7. septembrī visiem brīvprātīgajiem būs kopēja sapulce, būs arī pārstāvis no Vatikāna, un tiks iedalīti šie te posteņi, kuros brīvprātīgajiem būs jābūt noteiktajās stundās, respektīvi ir jārēķinās brīvprātīgajiem ar to, ka darba laiks varētu būt, ja mēs to saucam par darba laiku, no 7 rītā līdz
kā kurā vietā tas varētu būt. Pie prezidenta pils tas varētu būt līdz ko pāvests aizbrauc uz brīvības pieminekli, tad arī notiek brīvprātīgo kustību uz citām vietām, vai arī kādi paliek un ir arī informācijas teltis, būs informācijas teltis pie ekrāna, kas būs pie brīvības pieminekļa un pie prezidenta pils, tāpat arī pie doma laukuma, būs ekrāni un brīvprātīgo telts, kur varēs saņemt papildus informāciju par šo vizīti Latvijā. Paldies tev liels par informāciju. Es ceru, ka arī cilvēki šajā brīdī sadzirdēja tevi un iespējams kāds izdomās, ka jā, šis ir brīdis, kad man ir jāzvan savam prāvestam un jāpiesakās kļūt par brīvprātīgo. Paldies un jā, visi esat mīļi aicināti pieteikties un noteikti gaidīšu jūsu pieteikumus no draudzes prāvestiem, no kopienu vadītājiem, lai tālāk varētu kopā sadarboties. Paldies sevai par sagatavoto interviju ar Elviju Krevicu, kas ir brīvprātīgo darba koordinators pāvesta vizītei Rīgā. Jā, atgādināšu, ka jā, brīvprātīgie nepieciešami mums būs Rīgā, kur pāvests piedalīsies ekumeniskā dielkalpojumā Doma baznīcā, gan Svētā Jākaba katedrālē Rīgā. Par to, kā noris brīvprātīgo piesaiste un viņu uzdevumu sagatavošana, mēs varējām dzirdēt šajā intervijā. Un vēl jāpiebilst tikai tas, ka termiņš, lai pieteiktos būt par brīvprātīgo, ir tātad, Marija, kurš datums? 15. jūlijs. Jā, tieši tā, tas ir 15. jūlijs, un līdz tām jums ir arī iespēja un laiks vēl par to padomāt. Bet, nu, tagad jau es domāju, ka ir pienācis laiks mūzikas pauzai, un Marija, tu esi mums sagatavojis kādu mūzikas skaņdarbu, un kas tas būs? Jā, taisnība. Nu, es nedaudz ar tādu māksliniecisku pieeju izlēmu, ka tāpat kā visi pasākumi, kas, nu, organizējas un tiek veidoti, tāpat arī tas izklausās nedaudz pēc tādas saskaņošanās un tādas saklausīšanās, un tāpēc man ienāca prātā sekojoša orķestra skaņošanās, tad, nu, pabaudīsim tās skaņas brīnišķīgās. Jā, nu tad, lai notiek un lažam arī tad šo te orķestra izpildījumu. Mums izskanēja warm-up orķestra pavadījumā, un šajā brīdī atkal esam gatavi klausīties kādu Evas sagatavoto interviju, bet nu jau ar Lietuvas koordinātāru, jo kā zinām, ka pāvests būs arī... Jā, viņš būs arī Lietuvā pirmo dienu, un tad pēc tam pie mums dosies, ja es pareiz atceros, un būs gan Rīgā, būs Latgavē, un Lietuvas brīvprātīgā koordinātore ir Toma Bružaite, ar kuru tad arī sarunājās sēva. Jā, nu tad laižam arī šo interviju. Eksperta viedoklis.
Dargie radio klausītāji, šajā brīdī mēs esam sazvanījuši Toma no Lietuvas, kur ir atbildīga par brīvprātīgo koordinēšanu saistībā ar pavesta vizīti Lietuvā. Un pirmais jautājums ir, kāda ir atmosfēra Lietuvā saistībā ar pavesta vizītes gaidīšanu? Well, in the preparation committee, the work atmosphere is very great and the preparation is happening and in full speed. And Lithuania is really excited to have Pope coming here in this country. And I think it is especially important for the church because we are looking forward to have a big gathering together. And we're looking forward for that experience that we are one big church. And we are looking for the experience to welcome the Pope. Mm-hmm. All together here in our country. Šajā brīdī visi sagatavošanās darbi norit raiti, visi ir tādās gaidās par gaidāmo vizīti un lietuvieši ir sajūsmināti un gaida, kad viņi varēs uzņemt pāvestu pie sevis. Vai cilvēki ir atvērti un vēlas palīdzēt? Yes, yes, and I'm very, very surprised how many we receive so many calls and emails with the requests and suggestions how can people help to prepare this visit and how they could help to spread the message not only about the visit and the details of that of those meetings with the Pope but also the message of the Pope. Jā, cilvēki vēlas iesaistīties, mēs paši esam pārsteigti par to, ka ļoti daudzi mums zvana un daudzi mums raksta ziņas un arī ēpastus un vēlas iesaistīties ne tikai tie cilvēki, kas ir baznīcā, bet arī tie, kas ir ārpus baznīcas un ne tikai saistībā ar to, kā viņi varētu palīdzēt uzņemt pāvestu, bet arī par to, kā varētu nodot tālāk šo pāvesta vēsti citiem cilvēkiem. Un cik daudz brīvprātīgie jums ir nepieciešami, lai jūs varētu nodrošināt, ka divās pilsētās, gan Viļņā, gan Kaunjā, viss tiktu tā labi noorganizēts? According to our plan, we want to have around 1,000 volunteers for Vilnius and Kaunas altogether, but now we already have more than 1,000 volunteers. Oh, wow. So I think everything will be in order, and that also shows how people are responsive to the calling, to the invitation to come and to help to prepare that event. Mēs rēķinājām, ka būtu nepieciešami apmēram 1000 cilvēki, kuri darbotos kā brīvprātīgie, un jau šajā brīdī mums ir vairāk nekā 1000 brīvprātīgo, līdz ar to mēs esam ļoti priecīgi un esam pārliecināti, ka izdosies visu labi noorganizēt. Kurā brīdī jūs atvērāt pieteikšanos? We are open the registration for volunteering, I think, month ago. And we were surprised ourselves that so quickly we had already the amount we needed, number of people we needed for both events. Mm-hmm. The registration is still open and people can still register and come and volunteer for the visit. But yes, so everybody is very rushing and waiting for the job already. Mēs pieteikšanos atvērām pirms viena mēneša un paši bijām ļoti, ļoti pārsteigti, ka tik daudz brīvprātīgie un tik ātri jau mums ir pieteikušies, un tad mēs visi darbojamies un nepacietīgi gaidām, tad, kad pienāk šis te vizītes brīdis. Man vēl ir jautājums, kas būs tie uzdevumi, kas brīvprātīgajiem būs jādara? When Pope is coming to the country, he actually he brings a message, and we think that volunteers are part of that message. So the main job, if you may say that, the main job of the volunteers is to be the Pope's message to people who are coming to the visit and meet him. So so volunteers will be those people who are welcoming, ensuring that in the areas where the meetings are happening, everything be in order and everything would be on time and everything, like
They would take care of the environment, all the needs that people would have during this those meetings. And of course, volunteers also, they will help to prepare the places. And now, on these days, some volunteers, they are going around the country and inviting people to register and to prepare for the Pope's visit. So they are spreading the message here in Lithuania already in different places. Mm-hmm. And also we are expecting that volunteers will help to finish the event. So to clean and to actually to clean the environment, to finish all those meetings so that we could, you know, all together go back to our everyday life after the meeting with the Pope. Mm-hmm. Tad galvenokārt ir tā, ka tad, kad pāvests ierodas kādā valstī, tad viņš ved kopā ar sevi kādu vēstījumu, un mēs ticam, ka brīvprātīgie ir daļa no šī vēstījuma, jo viņi palīdzēs uzņemt pāvestu, nodrošinot kārtību dažādos pasākumos, nodrošinot to, lai cilvēki tiktu informēti. Tāpat arī viņi šobrīd jau dodas pie cilvēkam un informē viņus par to, ka pāvests viesosies un aicina viņus. Un vēl viena ļoti svarīga lieta ir, viņi sagaida, ka brīvprātīgie palīdzēs arī savākt visu un satīrīt pēc pasākuma, lai būtu tā, ka tajā brīdī, kad pāvests jau ir devies prom no valsts, tad viņi varētu atgriezties savā ierastajā ikdienas dzīves ritmā un atstātais sevis visu tīru un kārtīgu. Vēl viens pēdējais jautājums ir, vai brīvprātīgajiem ir jābūt kādām īpašām kvalitātēm, raksturiezīmēm, un kā tiek izlemts, kuri brīvprātīgie būs tie, kurus pieņem šo te brīvprātīgo darbā, lai viņi varētu palīdzēt kalpot? Well, there are some limits. So the only actual limit is that volunteers on the day of the event should be at least 16 years old. Mm-hmm. So that's the only limit. And the most important thing is willingness to help, willingness to serve. So we are inviting people who are actually not afraid of work and not afraid to serve to others, and they are welcoming and helpful. And if somebody has a specific skill or specific expertise in some mm-hmm. area, so then we individually talk with that person, and maybe, and then we find a place in specific area that he could serve with that gift that he has. Mm-hmm. So we have a registration form that everybody is filling it, and they are marking areas that they want to serve. And according to those preferences, we are trying to arrange all the works for them so that they would have also pleasant and joyful experience during the Pope's visit. Mm-hmm. Tātad brīvprātīgajiem ir jābūt vismaz 16 gadus veciem, viņiem ir jābūt vēlmai palīdzēt, viņiem ir jāvēlas palīdzēt un kalpot citiem, un tāpat, ja kādam no viņiem ir kādas specifiskas iemaņas vai prasmes, tad arī tās tiek ņemtas vērā un brīvprātīgie tiks novirzīti tātad uz šo konkrēto darba lauciņu. Visi aizpilda reģistrācijas formas un atzīmē, tad, ja viņiem ir kādas īpašas dotības, kādi īpaši talanti, un tas viss tiek ņemts vērā un sadalīts tā, lai katra grupa varētu darīt to, kas ir atbilstoši viņu spējām un iespējām. Nu, ko šajā brīdī, es domāju, mēs teiksim lielu paldies mūsu viešņai par to, ka viņi varēja padalīties par to, kāda situācija šajā brīdī ar brīvprātīgo piesaisti ir Lietuvā. Paldies sevai, un paldies arī Elvijam Krēvicam, kurš ir pāvesta vizītes sagatavošanas darba grupas brīvprātīgo darba atbildīgais Rīgā. Un šajā brīdī ir laiks noklausīties, ko cilvēki uz ielas domā par to, ka pāvests būs Latvijā, un gan vēl konkrētāk, vai viņi ir gatavi iesaistīties
Kā brīvprātīgie, pareizi? Jā, mēs ar Evu gājām ielās un uzdevām pavisam vienkāršus jautājumus cilvēkiem. Gribējām noskaidrot, vai viņi vispār zin, ka nāk pie mums pāvests un vai viņi gribētu iesaistīties. Un tad arī piedāvājam to, ko mēs dzirdējām ielās, jo atbildes bija dažādas. Ko saka cilvēki ielās? Vai jūs esat kādreiz veikuši brīvprātīgu darbu savā dzīvē? Jā. Nē. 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 Jā, esmu. Kaut kad jā, esmu. Tu arī tādās. Jā. Manuprāt, jā, studentu laikos. Manuprāt, jā, studentu laikos. Jā, esmu palīdzējusi nedaudz Karitas Latvijā sociālā komunikācija jomā, piemēram. Jā. To jāmaksāja. Vai jūs esat dzirdējuši, ka šogad septembrī pie mums Latvijā viesojas pavests? Nav, neesmu. Nē, neesmu, nezinu. Nē. Jā. Dzirdēju. Dzirdējāt. Nē, bet mums tas neinteresē. Jā. Rotāmas lasījusi, dzirdējusi. Vai jums būtu interesi veikt kādu brīvprātīgu darbu šīs pavesta vizītes sakarā? Jā, varētu, iespējams, Rīgā tikai, jā. Tikai Rīgā? Jā, jā. Nē. Nē, ka mēs atgam, jūs ļoti aizmetveras. Varbūt jā, bet ne īstam laikam, jo skola un darbs vienlaicīgi. Dalīt. Ja jums būs, būtu informācija par to, ko tieši var darīt, vai jūs gribētu piedalīties? Jā. Nu, es īstlaikam ne, jo tas režīms ir diezgan aizņemts, un es tā kā savā draudzē veicu kalpošanu un tā. Tāpēc es vairāk darbojos ar tiem cilvēkiem, kuri netic, piemēram, jā, un tad viņiem es kalpoju un tam līdzīgi. Bet par pāvestu, jā, nu, es nezinu, es diezgan neitrāli atvecos uz šo jautājumu. Es nezinu, viņš atbrauks paši, jā. Niet, потому что я не верю в Бога и считаю религию мошенничеством. Es neticu Dievam, jo es reliģiju uzskatu par krāpšanu. Vainu, jā. Es domāju, ka jā. Mēs uzzināsim, pādomāsim, varbūt. Varētu mēģināt, es domāju. Gan jau, jā. Es nezinu, ja es izlasīšu vairāk informāciju par to un atradīšu kaut ko, kas man uzrunā, tad jā, tad kāpēc ne? Un 30 minūtes. Marija, kā tad bija uzrunāt cilvēkus uz ielām un Bija ļoti interesanti, es godīgi teikšu, tā bija pirmā reize, kad sanāca runāt ar cilvēkiem uz ielas, vienkārši tā patās, un es teikšu, ka bija dažāda attieksme, bet lielākoties tomēr bija pozitīva un cilvēki gribēja mums padalīties un pastāstīt, kā tad, ko viņi īsti domā. Un kā jau dzirdējām, bija dažādas atbildes, bet lielākoties cilvēki ir gatavi un grib iesaistīties. Jā, cilvēki ir gatavi un man liekas, ka Latvija ir gatava, lai sagaidītu pāvestu. Un pavisam drīz tūlīt jau mums būs kāda telefona intervija saziņa ar Intu Teterovski, kurš var teikt, kurē brīvprātīgo darbu. Latvijā. Jā, kas tad ir brīvprātīgo darbs? Varbūt ir vērts uzdot jautājumu. Jā, jo kā jau mēs iesākumā minējām, tad ir no 1. janvāra stājies, no pagājušā 2016. Gada, jā. Ir stājies spēkā brīvprātīgā darba likums, un šī likuma mērķis ir sekmēt brīvprātīgo darbu un veicināt sabiedrības līdzdalību brīvprātīgajā darbā. Un tad, nu... Un jā, un brīvprātīgo darbs tad ir brīvprātīgo darbs. Par to, kas ir brīvprātīgo darbs, mums tad arī pastāstīs Ints Teterovskis, un kā viņš ir teicis kādā citātā, brīvprātīgais darbs ir saturīga brīvā laika pavadīšana sabiedrības labā, un... Ints ir arī šeit, jau mums klausulis otrā galā. Labdien, Int! Labdien, labdien! Prieks jūs dzirdēt. Kā tad ir gatavoties dziesmasvētkiem? Man liekas, tas jau ir tas šobrīd tas galvenais akcents un process Latvijas sabiedrībā un jūsu dzīvē šobrīd aktuālākais.
man tiešām šoreiz arī sanāk daudz šķaitņaina tā gatavošanās, gan kā virsdirģentam, gan ar savu koru balsis gatavojoties koru kariem, gan arī tāpat ar brīvprātīgajiem, kas šogad Dziesmu svētkos ir ļoti kuplā skaitā, pusotras tūkstotis brīvprātīgie no visas un pasaules ir pieteikušies būt kā palīgi un galvenie svētki tādi ikdienas nesēji, gan noris vietās, gan arī kaut vai vienkārši tāpat Rīgas ielās. Jā, nu... Ir tāds zināms, nu, ja atbildēt uz jautājumu ir grūti, kā tad ir gatavoties, tad nemitīga domāšana un darbošanās un tādas patīkamas trīsas gaidot šo notikumu, kas man jau ir, neatceros, kuri dziesmu svētki man būs, bet katru reizi ir kas īpašs svētku laikā. Jā, nu kā jau mēs visi zinām un runājam un aktuāls ir jautājums par to, ka pāvests septembrī būs Latvijā un arī baznīcā ir nepieciešami brīvprātīgie gan Rīgā, gan arī Aglonā. Un katru no šīm vietām tad atsevišķi arī meklējam piesaistīt sev brīvprātīgos un man ir jautājums jums, kā baznīcai būtu jātiecas uz šo jaunpieņemto likumu un kāda tad ir reālā situācija jūsuprāt? Baznīcā, kā jūs vērtējat brīvprātīgo darbu baznīcā? Vai to var sākt par brīvprātīgo darbu? Jā, nu, pirmkārt jau lieliski, ka pāvests būs šeit Latvijā, man liekas, tas ir notikums, un mēs savā ziņā jau tiekam arī lucināt, nav jau pirmā reize, kad atbrauc, un kas attiec uz brīvprātīgiem, tad, protams, man, es jau uzskatu, ka brīvprātīgie ir pilnīgi visi, es, kā jau es tomu savu mazo definīciju es teicu, jo ik viens izdarot ko labu, apkārtējiem jau savā ziņā ir brīvprātīgais, bet, protams, likuma kontekstā tas ir tāds organizēts brīvprātīgo darbs, kāds uzņemās atbildību gan par to jomu, kur vajag brīvprātīgo, gan arī par pašiem brīvprātīgiem. Un tad, piemēram, tā paša, nu, jau tika minēts tas likums, kas ir no 16. Gada 1. Janvāra, tad es arī biju tā likuma sagatavošanas stadijā, pirms tam gan Saimā komisijās, tad nu, tā oficiāli uz papīra rakstīts, ka brīvprātīgā darba drīkst organizēt valsts institūcijas, pašvaldības, nevalstiskais sektors, bet mēs jau zinām, ka arī Latvijā reliģiskām organizācijām ir arī savs reģistrs, un tad tur bija atsevišķi cilvēki, kas bija no konfesijām, tāpēc es nevaru pateikt, no kuras es tāpēc neatceros no galvas, bet tomēr, kas definēt, negribēja, ka reliģiskās organizācijas vai draudzes būtu šajā likumā minētas, jo uzskatīja, ka tā tomēr vairāk kalpošana Dievam ne tik daudz sabiedrībai, bet man jau šķiet, ka pēc manām domām tas nebūtu dalāms un noteikti es ļoti ceru, ka ja kādreiz tas brīvprātīgā darba likums tiks, nu kā saka, parasti atvērts, es ceru, ka viņš atvērsies arī baznīcas virzienā, jo man šķiet, ka tas ikdienas brīvprātīgā darbs, ko dara draudzes ko dara kalpojot baznīcā gan sabiedrībai, man liekas, ir tā vērts, lai arī tas tiktu pamanīts tādā valstiskā līmenī savā ziņā varbūt uzskaitīts, un tad mēs varētu kopainā visā Latvijā teikt, jā, mums ir tūkstoši brīvprātīgo, un ikdienā viņi savu brīvo laiku kvalitatīvi un saturīgi pavada tik un tik stundas, un tad mēs varētu to īsto kopainu saprast. Dotajā mirklī, ja tā tīri uz papīru skatās, tad ņemžēl, tad kalpošana baznīcā, kas pēc manu domāju, tomēr arī brīvprātīgā darbs bieži vien, kas nav tikai saistīts varbūt ar kādiem reliģiskiem rituāliem, bet kas ir saistīts, piemēram, kaut kā ar ikdienu uzkopšanu, gan apkārtni, gan arī pašu dienām uzkopšanu. Man liekas, tomēr tam vajadzētu būt skaitīties arī kā brīvprātīgiem darbam. Bet es ceru, ka varbūt šī pāvesta atbraukšana varbūt arī kādu tādu signālu dos, un to varēs pārskatīt nākotnē, es ļoti ceru. Jā, paldies par jūsu profesionālo un ļoti vērtīgo viedokli. Paldies, ka zvanījāt. Paldies, visu labu. Visu labu. Mērtais viedoklis. Paldies Intam, un... Palaidīsim kādu muzikālu momentiņu. Marija, kas tad mums šobrīd ir sagatavots? Tā kā pāvests ir liels klasiskās mūzikas cienītājs, tad, un arī tā kā viņš ir no Spānijas un no
no tādas karstasinīgas tautas nācis un tas nāk līdzi arī ar visādām tradīcijām un mūzikas gaumi, tad atbilstoši tā mēs izvēlējāmies Karlosa Gardela tango, kas ir ļoti enerģiska mūzika un arī, kā arī brīvprātīgo darbam ir vajadzīga daudz enerģija, tad paklausamies šo uzlādējošo mūziku. Lai notiek. Ir 13.43 minūtes. Piektdiena. 22. jūnijs. Jūnijs, jā. Jā, un raidījums. Pētera pēdās, jūs klausaties Pētera pēdās. Jā, un varbūt varam atcerēties, kam jau esam izgājuši cauri, un ko tad šajā raidījumā dzirdējām, Marija? Jā, mēs dzirdējām ārkārtīgi interesantas eksperta viedokļus. Pirmā mums bija gan intervija ar ekspertu, kas vada brīvprātīgo koordinācijas darbu Rīgā, kas bija no LV puses. Viņš mums stāstīja, kā mēs varam iesaistīties, kā jūs, mīļie klausītāji, varat iesaistīties. Un Gunta, vai arī tu plāno kādā veidā iesaistīties šajā pasākumā? Jā, nu, noteikti, man plāns ir. Vispirms es došos satikt pāvestu uz Viļņu. Kopā ar jauniešiem organizējam braucienu, tātad visi jaunieši, kas vēlās satikties ar pāvestu Viļņā, tā būs tikšanās Baltijas jauniešiem, ir aicināti 22. septembrī doties kopā ar mums agri no rīta pusseptiņos un vēl naktī atgriezīsimies un domāju, ka tas būs brīnišķīgs piedzīvojums, kur varēsim dzirdēt liecības no jauniešiem, būs mūzika, koncerts, kāda izrāde un, protams, ka tikšanās un uzruna no pāvesta katedrāles laukumā Viļņā. Tas ir brīnišķīgi, jā, tādu svētceļojumu veltīt tieši, lai aizbraukt uz Lietuvu un arī visi tie, kas pēc tam vēlēsies to darīt Rīgā, varēs atgriezties un turpināt Rīgā. Vai tu zini, Gunta, kāda ir, vai ir jau kādas ziņas par to, kāda varētu būt programma Rīgā kaut kur?
Jā, nu aptuveni, kā jau es pašā sākumā sacīju, protams, būs ekumēniskais dievkalpojums Rīgas Jā. Domā, būs tikšanās senjoriem Svētā Jākaba katedrālē. Man liekas, arī ļoti īpaši kaut kas skaists. Tā ir īpaši, jā, tikšanās, kur pāvests veltīs laiku, lai satiktos ar senjoriem. Un, nu, vēl jūs arī dzirdējāt eksperta viedokli no Inte Teterovska, kas arī mums ļoti, ļoti jauki izskaidroja, kā brīvprātīgais darbs tiešām ir vērtīgs un arī baznīcas skatījumā, tātad tas ir jādara un uz to arī ir vērts tiekties, tā kā piedalīties šajās lietās, jo viss brīvprātīgais darbs, ko mēs daram, ir noteikti Dievam par godu un kāpēc gan to nedarīt, ja tev ir laiks un iespēja, vai ne? Tieši tā, tieši tā. Mēs šobrīd gaidam arī zvanu no Bolīvijas, esam sarunājuši, ka viņi mums zvana, bet mums neizdodās šobrīd sazināties ar... Jā, jo dažreiz ir grūti sazināties ar otru pasaules malu, kur varbūt ir pulkstens tagad 5 no rīta vai 4 no rīta. Nu, varbūt tik traki nav, bet... 6, apmēram 6 viņiem ļoti ir agras. Šobrīd. Tālūk, tā kā tas ir ļoti tāls zvans, kā saka. Jā, jā, un nemaz tika viegli neiet mums šeit sazvanīties. Varbūt vēl, tātad, nu jau pēdējās ziņas, Bers raksta, ka viņš mēģinās vēlreiz. Tātad mums kaut kas nesavieno ne no mūsu puses, ne no viņa puses, bet tūlīt mēģināsim vēlreiz un klausītāji jūs varat lūgties, lai šis zvans mums izdodas. Un tikmēr es domāju, ka palādīsim mūziku jau, un tanī brīdī, jā. Ja būs zvans, tad arī celsim. Mums ir trešā dziesma, kas ir viena no pavesta Franciska visiemīļotākajām himnām, un pēc nosaukuma tā ir Vive Jesus el Señor, es atvainojos, protams, par savu izrunu, bet nu tulkojumā tas nozīmē, kungs Jēzus ir dzīvs. Šī dziesma ir tiešām jauka, un
viena no iemīļotākajām pāvesta dziesmām. Bet mēs esam beidzot sazinājušies arī ar mūsu Peru un Bolīvijas brīvprātīgo koordinatoriem, jā, vai tie cilvēki, kas ir, teiksim, uzņēmuši jau pāvestu savā valstī, un mums būs neliela saruna ar viņiem par to, kāda bija viņu pieredze, Kunta. Lūdzu. Jā, tad, hello, Ben. How are you? How is the time in your country? Oh, hey, hello, I'm happy to talk with you from Bolivia. Esmu priecīgs no Bolīvijas ar jums sazināties. Excuse me? What? I just translate, you can go on. Okay, I'm happy to talk with you from Bolivia. Here in Bolivia it's really, really early, it's about 6 in the morning, but I'm happy to join you. 8 in the morning? 8 or 6, jūs to said? Aha. Jā, tad Bens ir ļoti priecīgs mūs uzrunāt no Bolīvijas. Šobrīd Bolīvijā ir pulkstens 6. Can you tell, Ben, about your experience when Pope came to your country? Vai es jautāju, lai Bens pastāsta, kāda ir viņa pieredze, kad pāvests apmeklēja Bolīviju? Okay. The Pope came to Bolivia on 2015. And we were really, really, really happy because it was a big surprise. The Pope said he will come on January, and he came to Bolivia on July. So we had a little time to prepare the visit. So it means that he came earlier or later, after January or before January in July? After January. Ah, ok. Mēs bijām ļoti priecīgi, un tas mums arī bija pārsteigums, ka pāvests vēlējās apmeklēt Bolīviju. Mēs pāvestu gaidījām janvārī, bet pāvests atbrauc pie mums jūlijā. Yes, and we were really, really happy to have the Pope here in Bolivia, because the last time a Pope visited Bolivia was about 30 years ago. So it was really, really good to have him here. Mm-hmm. When he was last time? What? When he was the last time? It was on 1989. Jā, tad iepriekšā reize, kad pāvests apmeklē Bolīviju, bija 1989. Gads, un tāpēc Bolīvijas iedzīvotāji bija ļoti priecīgi, ka pāvests ieradās un apmeklē viņus 2015. Gadā. Now, can you tell about the volunteering work, how it was, how you choose the people who could be the volunteers in this meeting, and what was the exercises for them, duties? Yeah, it was really, really difficult. It was really beautiful too, because so a lot of young people made this volunteering, preparing for months to receive the Pope. So they were volunteering in different matters, like security, like join the people with the discapacities, and join old people. So the youth prepared for about 2 or 3 months in different matters, and made an arranging some communication issues to communicate the message the Pope gave in each one of the visits in the different places. Jā, tad Ben stāsta, ka līdzīgi arī kā Latvijā viņiem brīvprātīgi darbojās gan drošības laukā, gan komunikācijas jomā, gan ar cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tas arī dzen nebija viegli, lai to visu sakoordinātu un sagatavotu, bet bija ļoti labs un veiksmīgs darbs. Jā, and how you find the volunteers?
was prepared in the Bishop's Conference. So the Bishop's Conference made a call from people using the youth programs on the parishes, and every parish prepared a group of people, and then this group of people joined all the groups on Bolivia, and it was a thing about the dioceses and the parishes working together to get volunteers, preparing them, in giving them information, and it was really amazing because here in Bolivia it's a little bit difficult to make that organization, but because of the visit of the Pope, all the parishes did a great job doing that, getting the volunteers, preparing them and working with them. Jā, tātad bērns pastāstīja, ka par iespēju pieteikties būt brīvprātīgajiem, tas tika izsludināts draudzēs. Cilvēki pieteicās, tas bija diezgan sarežģīti un grūti, bet draudzes bija atvērtas, un šis darbs tika veikts ļoti labi un lieliski, un viss izdevās. Un maybe the last question for you, what exactly was your duty? What did you do during this Pope visitation in your country? My work was really, it was pretty nice because we were inspired by the visit of the Pope to create a new organization called Catholic Voices here in Bolivia. So this is an international organization born in England, and it's in many countries, but there were people here in Bolivia who wanted to create the organization in Bolivia. So when the Pope came, it was we can organize this institution. So our label was to communicate the Pope's visit, to analyze every message, and talking about it in media, in the radio, in the TV. We were online in life speaking about the Pope visits in one of the biggest TV shows on Bolivia, and that was amazing because then we had the opportunity to talk on radio and write on the paper about the Pope's message with a different focus, a positive focus. Okay, thank you so much. I will translate a bit, and because the broadcast is finishing for us. Jā, tad bērs stāsta, ka viņa uzdevums bija komunicēt veidot starptautisku komunikāciju starp blakus esošajām valstīm un stāstīt par pāvesta vizīti dažādos rādījumos, arī vienā no populārākiem bolīviešu šoviem viņam sanāca piedalīties, un viņš ir ļoti priecīgs par šo darbu, ko varēja veikt. Thank you, Beth, for your story, for your experience you told us, and God bless you, and have a beautiful and nice day in Bolivia, and maybe see you somewhere and somehow. Yes, thank you, and I hope we will see in some opportunity. Yeah. Okay, thank you so much, God bless. Ir gandrīz jau divi, un šis rādījums tuvojas noslēgumam. Esam izgājuši cauri tam, kā notiek gatavošanās šeit Latvijā pāvesta vizītē, ko dara brīvprātīgie. Jūs vēl varat iesaistīties, draugi, un jautājums jums, vai jūs vēlaties iesaistīties? Ko dara Lietuva? Lietuva jau ir pabeigusi, jau ir piesaistījis ļoti daudz cilvēku, un protams, bija forši arī dzirdēt to, kas notiek Bolīvijā. Un tad, lai kungs mūs svētī un noslēgsim šo tikšanos ar jautājumu, tātad
vai es esmu gatavs kalpot baznīcai, kā pāvests saka, atdot sevi misijai, neskatoties uz saviem ierobežojumiem, uz savām kļūdām, iet tālāk par savu vājumu un ļaut, lai Dievs mūsu vājumu izmanto misijās un kalpošanā Dievam. Un noslēgsim šo tikšanos ar lūkšanu. Jā, aicināts šo jūs, mīļie klausītāji, vienoties ar mums šajā lūkšanā. Ak, Jēzu, svētās baznīcas visaugstais un neredzamais galva, tu esi uzcēlis savu baznīcu uz Pētera kā neuzvaramās klints, un esi apsolījis, ka pat Elis vārti to neuzvarēs. Mēs tevi lūdzam, uzturi un vadi mūsu svēto tēvu, ko tu devi svētajam Pēterim apustuļu priekšniekam, kā likumīgo pēcnācēju un baznīcai kā redzamo galvu. Izgaismo viņu pastāvīgi ar svētā gara gaismu, stiprini viņu ar savas žēlastības spēku, lai viņš tavu baznīcu vienmēr gudri valda, pastāvīgi ved pa pestīšanas ceļu un beidzot kopā ar savu ganāmpulku iemanto mūžīgo dzīvi. Amen. Tātad lūksim par septembrī gaidāmo pāvesta Franciska vizīti Baltijas valstīs, lai tā nes mūsu zemē svētību, veicina garīgo atmodu un cilvēkus pamudina atgriezties pie Dieva. Raidījums Pētera pēdās katru piekdienu 2013. Ar atkārtojumu sestdienā 2010. un otrdienā 2022.